Sveiki visiem! Šodien tēma par to, kā atvieglot dzinēja iedarbināšanu tieši VAG grupas automobīļiem, sūknis sprausla motoriem, jeb tiem saucamajiem pumpedūze, atpēdēja dzinēja attiecīgi. Šeit jau esam nolasījuši programmu un attiecīgi veiksim tās redakciju un korekciju, rediģēšanu. Tātad attiecīgi ir tās funkcijas, kas saucās hot start, cold start, tie ir divas kartes. Pirmā karte tātad attiecīgi hot starts, otrā karte cold starts. Un šajās kartēs jau no rūpnīcas ir ieliktas, teiksim tā, daļēji neizpildīts līdz galam modifikācijas. Tad šī kartē var redzēt dzinēja apgriezienus, un atkarībā no dzinēja apgriezieniem un temperatūras tiek darbinātas sprauslas. Tātad sprauslas atvērtas un tiek iesmidzināts degmaisījums. Degviela tātad, jā. Šī gadījumā dzinēja apgrieziena rekur 200-250, kurus nolasa. Tātad tandēmā sadales vārpus un kloķvārpus apgrieziena devējs, tad attiecīgi pēc šiem te apgriezieniem un temperatūras kartē attiecīgi dzinēja vadības bloks veic sprauslu vadību. Un bieži vien ir tā, ka augstu dzinēja iedarbināt ir viegli, bet siltu ir apgrūtināt iedarbināšanu. Tātad mēs izmainām tieši hot start karti, un šeit kā redzam šīs te iedaļas vērtības, kur ir nulītas, saliekam iekšā ar lielākām. Tātad līdz ar to nodrošinam to, kad piem jau druscīt vājāk akumulātora, jeb nedaudz nolietot startera, automobilis vieglāk iedarbosies. Tātad tā ir pirmā karta hot starts, otrā karta attiecīgi ir cold starts. Tagad un mēģināsim testēt. Līdzināk strādā un viss notiek jautrāk, pamēģināsim. Nu ko, tests? Startējam! Ideāli! Pats starts, cik ir temperatūra, apstīsimies. Tagad redzam pielicis pie attiecīgi šādas temperatūras. Tad vēl testēsim no rīta. Un, protams, arī pie 90 grādiem daudz vieglāk un mīkstāk iedarbojās dzinējs. Šī te opcija, funkcija pieejama tikai sūknis sprausla pumpadūzu motoriem. Tātad pumpadūzām sūknis sprausla motoriem varam uztaisīt hot cold start. Fix, lai vieglāk pielēts. Karsts un augsts. Kaut kā tā?